Ja nebūtu Jutas Strīķes darbība un jaunās konservatīvās partijas pastāvēšana, šis fakts nu, manā pārliecībā vispār neuzzinātu par to. Tas netiktu paziņots. Pateicoties tieši Jutas Strīķes aktīvajai pozīcijai, mēs esam paziņojuši par to sabiedrību un sabiedrība par to uzzinājusi. Mārim Kučinskim un arī Jākabam Straumam šobrīd ir jāpārtrauc sava darbība, aktīvā darbība savā postenī. Jebkurā civilizētā valstī iespējams ap divi šie personāži atrastos izolatorā, vai vismaz būtu viņiem atņemta pielaide darbam, nu tātad atņemta pielaide noslēpumiem un arī tik liekts strādāt. Ņemot vērā, ka līdz ar viņu nodarījumu iespējamo ja šādu krīta aizdomēna par viņiem, vai viņi vispār arī citos gadījumos neslēpj noziegumus. Tiesību sargājošās iestādēs tieši vadībai ir problēmas ar tiesiskumu izpratni un vispār ar iestāžu vadību. Kā mēs redzam, tad pozitīvi varētu būt vienīgi tas, ka ir godprātīgi darbinieki, kuri nevienmēr izpilda noziedzīgas pavēles, un iespējams viņi strādā, nu, kā saka, pāri saviem spēkiem. Tāpēc es gribētu ieteikt un ļoti aicināt visus godprātīgos tiesību sargājošo iestāžu tiesu, atbildīgus darbiniekus turpināt strādāt godīgi, jo pavisam drīz būs iespējams mainīt vadītājs, būs iespējams mainīt tiesību sargājošo iestāžu struktūru un vispār politisko vadību, un tad parādīsies cerība, ka par iestāžu vadītājiem kļūs spējīgi, talantīgi un galvenais godprātīgi cilvēki, un šī sistēma mainīsies. Māris Kučinskis ir nodemonstrējis, ka viņš nav spējīgs saturēt pat minimālu informāciju. Viņš pie pirmās izdevības izpauž viņam izdevīgu, teiksim, viņam ļoti būtisku informāciju, izpauž potenciālam kriminālpārkāpējam, par kuru ir jau ierosināta, viņam ir zināms, ka ir ierosināta krimināla lieta un ka ir zināms, ka pie šīs personas veiks kratīšanu. Nu, ir jautājums, ar cik lielu saprātu ir jāatbilst cilvēkam, kurš saprot, ka šādas lietas nav jāstāsta. Tad ir vēl viens ļoti būtisks fakts, ko iespējams cilvēki varbūt nav pamanījuši. Viņš ir melojis. Pilnīgi skaidrs, ka ir gan godprātīgi izmeklētāji knabā, gan prokuratūrā. Tie dokumentos, cik ir noprotams, ir fiksēti visi šie fakti, un nu, dokumentus nevar vairs tik vienkārši sadedzināt, apēst, izmest ārā. Tie ir piereģistrēti, pat ja prokuratūras darbinieks, kā piemēram varētu būt prokurors Adlers, mēģinātu noslēpt šos dokumentus, vai ģenerāla prokurors Kalmējers mēģinātu noslēpt šos faktus, šie dokumenti taču pastāv. Un visiem šiem cilvēkiem vienalga kad, bet viņiem nāksies par to atbildēt. Ģenerāla prokurors šobrīd vispār jauno nu, tādu smieklīgu farsa jau sāk izskatīties pēc rūdīta noziedznieka, jo kā gan var citādāk izskaidrot, ja viņš šobrīd neko nekomentē, viņš ir kaut kur esot atvaļinājumā, Kučinskis arī kaut kur parādās, viņi ir pat gļēvi. Kas ir vēl viens no iemesliem, lai viņiem neusticētu noslēpumus, atņemtu viņiem pielaidi pie valsts noslēpumiem un pašā tuvākajā laikā viņus vienkārši noņemtu no amatiem. Šie cilvēki apdraud mūsu valsti ļoti patiesi, ļoti reāli. Tas patiešām ir tā kā Ukrainā tikpat draudīgi. Un viņi un tiesību sargājošo iestāžu vadītāji ir gļēvi. Es patiesi ar interesi šobrīd vērošu, kā Nacionālā apvienība, vienotība un ZZS mēģinās norakt šo lietu. Es arī gribu zināt, kur mūsu valstī ir tieslietu ministrs. Dzintar Rasneč, vai tu vispār esi šeit? Vai tu skaities tieslietu ministrs? Ja tu esi, nāc ārā ar jau kādu paziņojumu. Tev tas ir tavs pienākums. Ja tevis nav, paņem savu komunista biedra kartu, izkāp no skapja un ej nosēdi atlikušo mēnesi Saeimā. Mums ir zināmi cilvēki, kas tiesību sargājušās iestādēs strādā ar patiesu profesionalitāti, ievērojot profesionālās ētikas normas un ir idejas cilvēki. Un šādus cilvēkus nu, mēs virzīsim attiecīgajos amatos. Un es domāju, ka tieši no šī posma sāksies Latvijas valsts gan ekonomiskā, gan ētiskā, gan kultūrālā atveseļošanās.